Re! Viss ēters ir te! Rīts, kad Lielajā ģildē tika filmēta Latvijas Nacionāla simfoniskā orķestra pūšam instrumentu kvinteta mūziķi un pieniste Agnes Egliņa, bija atkalredzēšanās prieks klātienē. Divus mēnešus zālē bija valdījis klusums. Un šovakar tiešsaistē, kaut arī dzīvojam vēl ārkārtas situācijā, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs klausītājiem piedāvā iespēju attālināt satikties koncertā un piedzīvot dzīves muzicēšanās izjūtu. Stāsta Ilze Strenga. Muziķi man visvairāk vaicā tie, kas pie manas vēršās, kad varēs strādāt, kad varēs strādāt. Tad par to man ir ļoti, ļoti liels prieks. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra pūšam instrumentu kvinteta un pianistes Agneses Egliņas koncerts piestāvēs maija vakaram. Mūzikā būs daudz dzīves prieka un enerģijas. Komponisti Gundegs Šmita skaņdarbā Trokšņa iela mūziķiem dāvājusi temperamentīgu brīvību. Sitem instrumentālista lomā, kas bija pirmajā redakcijā, tagad ir pianists ar pievienoto vērtību, ka viņam jāspēlē ir sitem instrumenti. Jāgrabina, jāklaudzina, jāsit klavieres, jo skaņu, ko uz klavierēm nospiest taustiņi ir ļoti maz, tikai trīs, bet pārējais ir ap klavierēm vai iekšās klavierēs. Žana Francē opus rada sajūtu, ka esi priecīgā gaisotnē un kādā Francijas kafēnīcā priecājas cilvēks. Sava mazā kafejnīca ar satikšanās prieku būs arī mūziķiem uz skatuves. Kaut kas omulīgs un jautrs tur noteikti ir, jo Žans Francē šo te skaņdarbu sarakstīs, atainojot kafejnīcas un mūzikas bārus un atmosfēru šajās iestādēs tieši pēc otrā pasaules kara. Tur ir omulība. Tas ir tāds mazliet tā kā vieglās mūzikas žanrs. Programmas muzikālā līdera ir pianiste Agnes Egliņa, un viņas lielais sapnis nospēlēt Beethovena kvintetu mi bemol mažorā piepildīsies tiešsaites koncertā. It kā jau nekas tur grūts nav, bet tai pašā laikā ir jānospēlē viss tīri kvalitatīvi stilā, iejūtoties tā laika šajā te atmosfērā, ņemot vērā vēsturisko visu kontekstu, un tas ir tas grūtākais uzdevums – radīt klausītājiem šo te atmosfēru, kas ir Beethovena laika. Nacionālais simfoniskais orķestrs ļoti gaida brīdi, kad atkal varēs mēģināt. Idejas rasās jau par radošo darbu ar kameraorķestra sastāvu un albumu ierakstu. Var taču klausīties daudz dažādus perfektus ierakstus. Tu vari sēdēt mājās komfortabli un nekur neiet. Bet te ir tas dzīvās muzicēšanas, tā burvība un tas nenotveramais piedzīvojums, ka tieši šai brīdī tā enerģijas apmaiņa starp muziķiem uz skatuves, starp klausītājiem zālē, rāda tā brīža to maģiju. Kamera mūzikas koncerts tieši saistē šovakar 7:00 vakarā LMT Straume. Koncertu vadīs muzikologs Orests Silaprietis. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.